Nu ko, labvakar! Labvakar! Šajā skaistajā, tumšajā vakarā rudenīgajā šodien mums ir arī tāda interesanta diena. Mēs savu šo te vakaru konstruējam tā, ka mēs sākumā atbildam uz aktuālajiem jautājumiem. Un mēs pēc tam turpinām par sezonas aktualitātēm. Ja? Tātad, kas organismā notiek novembrī? Decembrī, tātad kas notiek ziemā, kuras sistēmas ir aktuālākas, ko ar viņām darīt, kā viņām palīdzēt. Jūs varbūt daudz sapratīsiet arī par tiem mehānismiem, kāpēc ar jums notiek rudenī tieši tas, kas notiek. Mm-hmm. Nu lūk, un tad es kopā ar Ivetu Žīguri pastāstīsim par šiem te jau rudens un ziemas jaunumiem. Un Ivetiņa, kā ārste kosmetoloģe, turpinās ar tēmu par to, kā kopt ādu, kā viņu pasargāt. Ir ļoti daudz arī mīti, ko vajag darīt ziemā. Un šobrīd īstenībā īpaši cilvēki sūdzās par to, ka ir ļoti sausa āda, ļoti slikta kvalitāte. Bet mums, kas māk šos te trikus interesantos, mums nav ne sausa āda, ne mums ir sliktāka viņa kā vasarā, viss mums ir kārtībā, tāpēc jāmāk viņa vienkārši kopt. Ja? Un mums ir arī ar ko. Nu lūk, sākam. Ja? Sākam. Tad Velga sāka ar jautājumiem, kas bija uzdoti. Ja? Pirmais jautājums, ar kas tika uzdots, kad cilvēks lieto... Sāk lietot produktus, bet ļoti neilgs laiks ir pagājis, kas spār notiek, kāpēc tur uzreiz nekrītās svars, kāpēc tur iedot vienu tabletīti jau nav perfekti apkārtmēri, ja? 90, 60, 90, kā bija, ja? Kaut kā tā arī bija. Nu, lūk, es nezinu, vai tu varēsi redzēt, tu laikam baigi neredz, ja, man to prezentāciju. Faktiski, es pastāstīšu ļoti tādā vienkāršā valodā. Viss organisms kopējais ir absolūti dzīva sistēma, un uz mums iedarbojās toksīni, gan kas ir ārējie. Mēs, piemēram, ejam pa ielu, tur arī dzīvo Andreja ostā, ja, tur no oglēm visi putekļi, viss. Mēs bija taču tā. Vairs nedzīvo. Tāpēc aizmācos, bet tiešām. Mēs to nejūtam, tad, kad mēs ikdienā ejam, ko mēs ieelpojam, un mēs visu laiku brīnamies, no kā, no tieši no tā, jo mums ir ļoti jāskatās, kādā vidē mēs dzīvojam, ko mēs ieelpojam, ko mēs ieēdam, kas ar mums notiekās, ja? Un ir mums arī toksīnu veidi, tātad ir tie iekšējie toksīni, kas ir atkritumu vielas, kas mums paliek no pārtikas pārstrādes, no parazītiem, no stresa. Tur ir ārkārtīgi ļoti daudz. Katra sistēma mums nepārtraukt un visu laiku strādā, un tās atkrituma vielas paliek mūsos. Un tad ir šie ārējie toksīni, kas arī paliek mūsos. Un vēl viņi iedalās ūdeņi šķīstošie. Un vēl ir taukos šķīstošie toksīni, ja? Ūdenī šķīstošie ir 80% un taukos šķīstošie ir 20%. Nu lūk, tad mums ir, un organisms ir arī ļoti gudrs. Mums šie toksīni visi ir iekšā, un viņi uzreiz ir mūsu asinsritē. Asinsrites pH, nu nevis asinsrites, bet asins pH ir 7,43. No šiem toksīniem, no visiem atkritumiem, no stresa, mēs skāpstam. Ko dara mūsu gudrais organisms? Izstumi visu ārā. Tādā veidā mums rodās vai nu organismā iekšā tie ir bumbuļi dažāda veida, jā, vai nu liekais svars, vienkārši organisms visu laiku atliek. Un līdz ar to laiku gaitā mums bojājās ļoti daudz organismu sistēmas, nieri, saknas, asinsvadi, organisms ar to netiek galā, viņš ir gadu gadiem atlicis, ir jāsaprot, ka viena mēneša, divu mēnešu laikā nu nav iespējams to visu dabūt nost. Ir cilvēki, kam ļoti ātri tas viss notiek, jā, bet mums vielmaiņa, šūna apmaiņa katram cilvēkam ir tik ārkārtīgi individuāli, kad tas process ir tāds, nu, ļoti individuāls. Ja organisms šo liekos var neatdot, tas nozīmē, ka kāda no sistēmām nestrādā. Tāpēc ir ļoti uzmanīgi jāiet pa sistēmām un jāskatās,
kas ir uzkāries. Nu, tā ļoti, ļoti vienkārši runājot, bet faktiski pirmais tas ceļš var ir, kad mums ir jāizved ārā toksīni. Tieši Korāļu klubu produktiem tas ir korāļu detoks, kur ir speciāli 4 sabalansēti produkti, ko ārsti pat Hamutnikovi ir izveidojuši, jā, un lietojot šos produktus kopā, viņi arī vad ārā šos toksīnus. Plus klāts var padzert arī aknām, artišoku, nierēm, alfa-alfa, lai palīdz šīm izvadu sistēmām strādāt. Un pēc savas prakses novērojas, ka ļoti bieži arī tiešām organisms neatdod šo lieko svaru, ja ir ārkārtīgi paaugstināts kortizols. Līdz ko mēs sanervozējamies, tad visi mūsu labie darbi ar toksīnu izvadi, tam ir pilnīgi nula. Tāpēc es arī ļoti visus aicinu ne tikai lietot produktus, bet arī nu, ir ar sevi jāstrādā. Vai nu tā ir arī rīta vingrošana vai relaksācija. Ir jādomā, kā sev to galvu, jā? Kā ar savu galvu. Kā lai es ir jāatrod tās lietiņas, kas tevi nomierina. Nomierina, relaksē. Savas vanniņas īvetiņu pastāvīt. Jā. Bet principā tas ir jāiet solis pa solītim. Tātad pirmais solis ir detoks, tad ir obligāti organisms jātīra kā antiparazitārā. Jā. Un tad, ja visas sistēmas sāk funkcionēt un paliek ar vien labāk un labāk un pašsveicis labāk, tad var iet kolovāt, bet nu, tas ir jāskatās. Tas atkal ir ļoti individuāli. To es neņemos tā kā. Tas ir, tāpēc katram ir savs cilvēks, ar ko tiek runāts, un tas ir ļoti, ļoti jāskatās. Bet nu, jāsāk ar sevis tādu izprašanu un saprašanu, jo tas process ir ļoti komplekss. Tas ir viens no... Es atbildēju, ja? Es domāju, ka jā. Es vēl piebildīšu, ka katram ir tāds svars, kādu organismam vajag, lai viņš varētu izdzīvot. Ja viņš ir palielināts un viņš negrib kristies, tad organisms vēl nespēja atdot šīs rezerves. Acīmredzot, toksīni vēl nav pietiekoši patīrījušies, jā. Enerģija nav uzkrājusies, nav izvedu sistēmas sakārtotas un viņš viņu tur, lai izdzīvotu, jo tajos taukos ir toksīni. Mēs nevaram uzreiz vienkārši viņu samazināt. Ja, par katru cenu, ja. Tāpēc gaidam un neuzbrūkam tam svaram. Ja. Un jo vairāk mēs uz to svaru koncentrējamies, jo sliktāk viņš iet nost, vai vispār viņu aizmirst. Ja. Jo bieži vien cilvēki krītās nevis tieši svara ziņā, bet viņi apkārt mēros aiziet, kamēr aiziet iekšējies tur šķīdrums, kamēr viss tur lēnā garā. Ja. Vajag vienkārši mīlēt savu ķermeni, jo ja jūs nemīlat sevi apaļīgi, tad jūs nemīlēsiet droši vien arī sevi nekad tīlu. Ne? Jā. Tā tas arī ir, bet jā, īstenībā ļoti daudz ir tiešām, ka pirmais iet nost nevis svars, ko mēs redzam uz, faktiski man arī citi saka, ka tu esi notievējis, bet es reāli sveru tieši tik pat. Viņš aiziet no kopējā apjoma, nu, no limfātiskajām tām sistēmām. Jā, tas ir viens, un otrs. Kur man ir tāda? Es varbūt vienu. Jā, un tad tu pēc tam vienu un es vienu. Jā. Lai es varu pēc tam bišķi atpūsties pirms mums lielās tēmas. Tā, Dagnija mums jautā. Labs vakars, iesanāk pastāstiet lūdzu par uzturu. Vai ir labi, piemēram, saldumus aizstāt ar datelēm riekstiem? Nu, sāksim ar to, ka ja jūs gribat nomest svaru, tad saldumi nav tas labākais variants, kā to izdarīt, jo tieši cukura dēļ mums arī rodās šīs te problēmas, ja, ne jau tur tauku dēļ. Ja. Nu, dateles, rieksti, jā, ja viņas ir dabīgās, ja viņas nav apstrādātas ar gāzi, ja viņas nav mērcētas cukurā, ja, var, un ne jau pārmērīgi, jā, un ne jau tonnā nevajag ēst, apēdiet vienu datelīti un... Nu, viss, jā. Ja gadījumā nezinat arī, kāda ir izcelsme, kā tiek apstrādāts ar kādām vielām, nu, labāk iesnībā neēst, jā. Par iekstiem ir atkal otra problēma, it kā viņi ir veselīgi, bet arī viņi mēdz viņus arī apstrādāt dažādi, plus uz viņiem mēdz būt ļoti daudz sēnes, un ja viņi nav mērcēti, tad viņi vispār nobluķē aizkuņģa dziedardarbību.
Ja, tas nozīmē, ka fermentatīvā sistēma vispār uzkarās. Tāpēc bieži vien visādiem svaigēdājiem, tur augļēdājiem, riekstēdājiem ir ļoti lielas problēmas ar kuņģa darbību. Kā jāēd rieksti? Pirmkārt, nedrīkst ģenētiski modificētu ēst. Ģenētiski modificēti ir praktiski visi zemesrieksti. Ja, zemesriekstu sviests un tie, ko arī ēd, tas ir mīts par veselību. Tāpēc vajag viņus izvēlēties tādus riekstus, ko nemodificē lielam. Ja? Nu, skatoties, ja? Indijas rieksti, mandeles. Otrās kārtām viņu nedrīkst būt ar kaut ko apstrādāt. Ja jūs jau ēdat jūtas sāls un kaut kāda piegarša, tad tur ir ēvielas vēl kaut kas. Visi rieksti ir obligāti jāmērcē. Katram riekstam ir savs mērcēšanas laiks, kuru var atrast internetā. Ja? Un... Viņi ir jāmērcē, un tas ūdens, kurā viņi mērcējās, ir jāskalo nost, un tie rieksti ir kārtīgi, kārtīgi jānoskalo. Tāpēc, ka ir bijuši pētījumi zinātniskie, jā, ar šiem te riekstu ūdenīti, jā, kurā viņi ir mērcēti dzirda peles, viņas visas nomirst, jo tur ir tie inhibītori. Jā, tātad tas rieksts ir aizpakots ar tādām indīgām vieliņām, lai pelītes, žurciņas, vāverītes, cilvēciņa viņas neapēr, lai tas šis materiāls saglabātu uz nākotnī. Jā, bet man cilvēks apēd visu, ko viņš ierauga, jā, un bieži vien nesaprot, ka tas ir arī indīgi. Kad tie ir inhibītori. Tāpēc mērcējam un skatāmies, un, protams, ir jebkurā gadījumā, jā, ja tas ir labs un labs riekstiņš vai laba datelīte, viņi ir daudz labāka nekā saldumi. Nu, saldumus neēdam, jā? Atcerējam. Nākamais, par ko es arī gribēju parunāt, principā, par ko mēs ikdienā arī ļoti daudz neaizdomājamies par vispār procesu, kur sākās ēdienu pārstrāde. Tā ir mute. Bet... Visi fermentatīvā sistēma un vispār, lai pirmkārt mums ir jānoskaņojas uz ēdienu, jo visi procesi sākās galvā. Tieši hipotalamusā viņš sākās tik precēzi, bet faktiski jā, visi fermentatīvā sistēma, tur, jā, tur arī viņš tā kā sāk ražoties un tas ir ļoti svarīgs process. Pirmkārt mums ir jāgatavojas, kad mēs ēdīsim, tad ēdiens. Jūs negatavojās? Ēdiens obligāti ir mutes dobumā, viņam ir jābūt 4 minūtes, kamēr viņš tiek sakošļāts. Jā, jo tajā procesā mums sāk salikt visi fermenti kopā, kas ir siekala formātā, lai ēdiens tālāk tiktu pārstrādāts. Principā ir tā, ka... Ko? Es redzinām, cik ilgi būtu brokasts? Ilgi. Kā lotiņām. Ilgi. Tas atrisināt jautājumu par ēdienu daudzumu. Jā, tas ļoti labi. Tas ir ļoti lēti un izdevīgi. Jā, un arī tātad bez ūdens nenotiek pilnīgi nekas, kas arī ir jāsaprot, kad ir jādzer tas ūdens. Mēs tieši laiku runājam par ūdeni, jo 95,9% siekalās ir ūdens. Un arī visi fermenti veidojās uz ūdens bāzes. Bez tā savādāk vispār nekā nevar... Uz sārmēnu ūdens bāzes, jā. Un jā, tātad visi neiromediatori, jā, sākas galvā. Un ir uz ūdens bāzes. Un tātad mutes ferments amilāze. Amilāze, jā. Viņa, principā, sastāv no kalciņa, nātrija un sārmaina pH. Kas ir līdz 7,2. Un ļoti svarīga lieta, kad ja ir mums flors mutes dobumā, tas ir tas, kas apstādina momentā visu ēšanas procesu. Viņš bloķē amilāzes rašanos. Un kur ir flors? Zobu pastās. Eiropā tādas zobu pastas ir aizlietas, tāpēc mājās paskatieties, kāds jums ir zobu pastas. Es pati līdz tam vispār īstenībā nebiju. 95% visiem ir. Jā. 95% tur ir flors, ja? Jā. Bet es domāju, to pašu lieliski dara arī lauril sulfāts, kas ir pilnīgi visās no, tā ir jau ka jūs pēc. Jā, tas jā, bet tieši par amilāzi, jā. 95% zobu pastās ir. Trīs zobu pastas zīmē, kur nav.
kur nav. Jā, un tas ir, principā, nu, ja jums tādas zobas ir mājās, tad zobas mazgājiet pēc ēšanas, lai labāk mēs viņiem pateiksim, ka tādas nav. Jā, nevajag, bet mums ir, jā, mikrobraits, mums ir ar ko arī tīrīt. Jā? Es mēģināju. Es esmu sajūsmā. Es esmu tiešām sajūsmā, jo tāpēc, ka viņa jau nav tikai... kā tas ir kā zobu pulvers, bet tāpat tās viņa liek aplikācijas uz smaganām, noņem gan, ja ir kaut kādi iekaisuma procesi, smaganās, viss, jā, viņš nav tikai zobu pasta, jā, es esmu ļoti lielā sajūsmā. Jā, un vēl, lai vispār atvērtos šie te gramošanas fermenti, mums ir jābūt cārmainai vidē, jā, mutes dobumā un visur, jā. Visas zobu pastas, kas ir ar, teiksim, ar tām dažādām ķīmiskajām vielām, viņas visas ir skābas, ja jūs izmērīsiet savu pH lakmus viņu, ja, tad tur būs šausmas, ja. Un jūs iztīrat zobus un pēc tam mēs ēdam fermentu nav, un mēs domājam, kāpēc es nekļūstu tur tievāks, ja. Un šī ir viena pasaulē pirmā arī zobu pasta, kurai pH ir, man liekas, 8-9, ja jūs, ja jūs vienkārši kaut vai vienkārši paviļājat pa muti, viņa jau ir sarmaina, viņā nav neviena ķīmiska viela, ja tur ir dabīgās vielas, tur ir arī antioksidants, mikrohidrīns pasaulē spēcīgākais, viņš smuki arī noņem zobakmenīti un tie, kas ar viņu tīra, praktiski ne pie higienistā neiet, ja, un arī zobiņi nebojājās. Bērniem var, kopš bērnam izaudzis jau kaut viens zobiņš ar šo pulveri var droši, viņš tā kā nesabojās bērnam vispār dzīvi. Jā, principā tas bija tāds... Jā, es gribēju par to floru papildināt. Jā, nāc, te. Jā, nāc, es vēl laikšu. Es atbildēju uz saviem. Tāds, jā. Rita. Jā, ļoti patīkami. Vēl par floru ir tāda lieta, kad ļoti daudz cilvēkiem ir perorālie dermatīti. Ļoti bieži iemesls ir tieši flora, jo viņš izraisa arī tos dermatītus. Varbūt izskaidro, lūdzu, perorālie dermatīti. Tas ir kā apkārt. Viņš redzams? Varbūt cilvēkam ir, bet viņš nevar identificēt. Tad, kad ir iekaisums, apsārtums ar muti, mutes kaktiņi arī plaisā, jā. Un nekas ne cinks nepalīdz, ja tur ne A vitamīns, nu parasti tā cilvēki saka, nu droši vien kā A vitamīns trūkst, ja. Bet tas var būt flors. Protams, ir arī citi iemesli, ja, bet ļoti bieži tas ir flors. Un otra lieta, par mikrobraitu runājot, viņa te jau pieminēja par sodium lauril sulfātiem. Ja, ir sodium lauretil sulfāts un sodium sulfāts. Tās ir trīs vielas, ko jūs nedrīkstat redzēt savās zobās. Jo tas bojā gan epitēlī, nu, jūs viņu arī pat noriet, jā. Viņš jau iet ar smaganā visu. Viņš jau asinīs, jā, viņš jau tieši tā. Un sargājiet savas galvas smadzenes. Tāpēc trīs vielas, ja jūs redzat šīs, jā, vienalga, vai tā ir zobu pasta, vai tas ir šampūns, vai tā ir, teiksim, kosmētiskos līdzekļos mazgājumās, teiksim, daļiņas, jā. Kas vēl mums ir, kur vēl var ielikt lauriju. Sejas krēma. Sejas, nu, a, ne, tur nebūs. Viss, kas putoja lauriju. Jā, viss, kas ļoti labi puto. Želējas dušas visām. Jā, tieši, jā, dušas želējas. Tas ir ceļš. Vīriešiem bārnes putas. Jā, viss tas ir tie mazie ienaidnieki, jā. Var teikt, neredzamie, kas izraisa ļoti lielas problēmas, un mēs pat nevaram aizdomāties, kas ir par vainu. Tikai šīs divas vīles, ja? Tāpēc skatāties, kas ir jūsu zobu pastās, jo tās jūs lietojat katru dienu, no rīta un vakara, ja? Ir cilvēki, kas mazgā tomēr seju, bet matus. Praktiski katrs mazgā seju, ja? Tas ir labi ar kaut kādiem līdzekļiem, ja? Ir kas tikai ar ūdeni, protams, ja? Kas arī ir cits stāsts. Bet bārdu putas, jā, vīriešiem, tas viss iet caur ādu, caur gļotādu, jā, un rada savas sekas. Jā, un ja jūs domājat, ka bērnu zobu pustās pastās nav, tad jūs maldaties, un ja bērnu kopšanas līdzekļos, jā, mums ir speciāli raidījums tāds, mums bija viena nodarbība dzīvo zaļi, droši, ja mēs skatījāmies tos jautājumus, bērnu kosmētikā visur, eļņās, šampūnos, zobu pastās, visur ir vienkārši totālākā ķīmija. Tā kā jā, cilvēkiem, viņi ir
ļoti mīl tās, tiksim, tās komfortablās lietas, nu, nu, kā tu varētu pateikt? Ērtās. Ērtās, jā. Labi smaržo, labi puto, tik mīksts. Tas ir tāds apmāns. Jūs pat nezināt, uz kādām lamatām jūs esat uzsēdušies, jā? Tāpēc domājiet par savu veselību. Jā. Tā kā zobu pastē ir alternatīvas, un mums varbūt Ivetiņa atcerēsies, pieminēs arī kā droši kop ķermenī, nu, kaut ko, jā, no mūsu produktiem, jā. Tātad mikrobraids ir viens, jā, noderēs visai ģimenei. Viņš pietiek ļoti ilgi, tur ir pulverīts, vienkārši ņemam uz birstītu zobu, uzbirdinam, jā, un tīram zobus. Tas ir liek aplikācijas vēl? Var arī, jā, aplikācija veidā. Var viņu vispār vadāt līdzi un izmantot kā labas elpas tādu, nu, tādu apsveidzinātāju. Ja pēdam un gribas, lai tas pH līmenis mutē ir tāds normāls, var vienkārši iebērt viņu mutē, jā. Vienkārši, lai viņš tur stāv, jā, viņš ir. Es pat teiktu, ka viņu var nu, norīt un... Viņu var rīt nost, jā, viņš jā, jau nav, nav viņam nekāda vaina. Nu, ko, turpinam? Turpinam? Mēs ar ko? Ā, pie reizes izstāstīšu jaunumus pirmajā daļā, ātri, kamēr neesam tēmu sākuši, pēc man aizmirsīsies. Tātad, mums Coral Club, saistībā ar Coral Club 20 gadu jubileju, būs tikšanās ar ekspertiem. Tātad, viesnīcā Tallink 1. Decembrī no pulkstens 15. Līdz 18. Tātad, 3 stundas. Uzstāsies labākie, profesionālākie Coral Club līderi ar jaunumiem gan par veselību, gan par dažādiem produktiem. Tātad visi mīļi gaidīti. Biļetes maksā 5 eiro, viņas var nopirkt šeit vai pie jūsu līderiem prasiet, jā. Tātad varēsiet nākt. Ja būs daudz cilvēki, būs ļoti foršas loterijas, kur ir katram būs savs numuriņš, jā. Tātad, nu, lai iepazītos tādā jaukā gaisotnē, brīvdienā varēsiet visi iepazīties. Un vai arī rakstiet, zvaniet mums, Ivetai, Ritai, Velgai, man, un prasiet, kā var dabūt biļeti, vai arī kā var ar jums iepazīties, arī var prasīt. Nu, ko, ķeramies pie tēmas par organisma funkciju. Man? Jā. Ai, bija. Nē, to mēs citreiz, to mēs nepaspēsim. Nē, to mēs šodien, nē, par ūdeni mēs nākošais. Tā. Ķersimies pie tēmas un organisma funkciju nodrošināšana sezonā novembris, decembris. Nu, visi droši vien ir pamanījuši, ja? Kā nāk, kā notiek tās klimatiskās izmaiņas, sākās augstums un kas notiek? Krekšķi, puņķi, dažādas visādas šķaudīšanas, jā, organismas nesaprot, mēs paši nesaprotam, jā, mēs vienmēr to saistam ar augstumu, jā, ka tādas lietas notiek. Bet, nu, protams, šajā sezonā nevienam nav noslēpums, jā, ka cieš deguns, jā, tātad kakls, plaušas, bronhi un tā tālāk. Un tas notiek ne tikai dēļ augstā laika, kas ir interesanti, jā, pēc austrumu sistēmas usina, jā, ir tāda sistēma, kas arī spētījusi, kuras sistēmas, kurā gada laikā ieslēdzās, kā viņas pārslēdzās, kuras uztur to cilvēka veselību, jā. Un izrādās novembrī mums atbildība par organismu veselību nonāk tieši plaušām ir atbildība. Un resnējai zarnai. Šīm te divām sistēmām mums, mēs jau te nutricologi zinām, ja, kāda ir šī slēptā saistība, bet citu nesaprot, kā manai te resnējai zarnai, ja, kāda saistība ar manām te plaušām, kuras vispār atrodās šeit, ja, un zarnas ir tur, ja, un tas ir kaut kas netīrs, un te visam jābūt tā kā tīram, bet, redzi, cik interesanti, ja, ka tās abas sistēmas, viņas ir polārie pāri, un viņas ir absolūti saistītas. Ja jūs to sapratīsiet, tad jūs sapratīsiet, kāpēc jūs slimojat, un kas ar jūsu organismu notiek šajā ziemas sezonā, ja? Tātad, viņas ir saistītas šīs sistēmas ne tikai enerģētiski, bet arī funkcionāli. Enerģētiski ir kā plaušas, mums ir kas? Mums ir plaušā alveolas, ja? Tā ir vieta, caur kurienu mēs saņemam ko? Skābekli, ja? Tiešā veidā jau viņš organismā nav, bet plaušas viņu tā kā ņem,
caur plaušām mēs to varam tikai dabūt, nevis caur dibenu vai caur kāju vai caur aci, ja? Nesanāks, ja? Nu, vēl ir, teiksim, vēl ir, mēs zinām arī, kad mēs par ādu runājam, kas tas vieglīgs, smieklīgi. Bet nu ir jauni ceļi, varbūt. Bet jūs zinājat, kad arī āda bišķiņ elpo? Jā. Cevišķi, jūs uzmērētu, ne tādu. Skābekli jā, skābekli viņa nevar ievilkt, bet viņa elpo, jā. Jo man bija īstenībā viens speciālo uzdevumu vienības cilvēks, kuru apmācīja ļoti spēcīgām misijām pa visu pasauli, un viņiem mācīja rādu elpot. Tas, ja viņu žņaudz, jā, ka viņš var noturēties daudz ilgāk, ja viņš iemācās atvērt ādu, ja? Tāpēc plikiem pa mājas staigāt arī dažreiz ir vērtīgi, ja? Tā kā... jā, bet es zinu mazus bērnus, man bija viens radiniecei, bija viens puisītis, kurš vispār kategoriski atteicās vilkt drēbes mājās. Viņi staigā pliki, tā kā ļaujiet saviem bērniem, ja? Izpausties. Nu, lūk, kā tas notiek? Tā, tad mēs ielpojam, un šī enerģija caur asinīm nonāk katrā šūnā, un tikai tāpēc mēs arī dzīvojam. Tikai tāpēc mēs esam dzīvi, ja, kad mēs caur plaušām varam dabūt to visu. Nu, lūk, un plaušas dod arī enerģiju resnajai zarnai atbrīvoties no toksīniem. No tām atkrituma lielām, kas nāk mums ārā caur taisno zarnu, nu, teiksim, caur zarnām, ja. Un ir interesanti, ja ir kaut kādas plaušu problēmas, kad cilvēkiem īstenībā ļoti bieži ir arī aizcietējumi. Kad nedod, nav šeit pietiekoši daudz, nevar saņemt enerģijas, lai varētu atbrīvoties no šiem te toksīniem, ja? Un arī ir pretēja saikne, ja? Ja ir netīras zarnas, tad lielākā tiesa mums ūdens, kur uzsūcās, tieši no resnās zarnas, ja? Un liels daudzums iet caur aknaunierēm un caur plaušām tas viss, ja, notiek. Un līdz ar to cieši plaušas, jo viss jau organismā ir savstarpēji saistīts. Mums nav neviena, teiksim, izolēta sistēma, ja, kura ir kaut kā darbojās viena pati pa sevi nesaistīta un ar vienu citu sistēmu. Un šīs ir ļoti, nu, tātad saistītas sistēmas, ja. Un, ja zarnas ir netīras, ja nav mums attīrītas zarnas, tad var veidoties īstenībā dažādas hroniskas plaušu slimības, ja. Aizdusa, ja. Kad cilvēks iet, viņš saka, es kaut kā nevaru, vispār nevaru ievilkt. Es it kā elpoju, bet man nav, ja, nav gaisa. Nu, lūk. Un šāda situācija īstenībā ir arī ar bērniem saistīta, ja. Piemēram, bērnam ir bronhiālā astma. Ja, ļoti daudziem bērniem šobrīd ir bronhiālā astma. Ko mums dod medicīna oficiālā, ja? Protams, tas ir ļoti bīstami. Mamām liekas, ārkārtas bērns smok nost, nevar ielpot, nevar palpot, ja? No īstenībā astma ir arī daudziem pieaugušiem cilvēkiem, ka nevar palpot, ja? Un ko mums dod? Mums dod hormonus, kas nomāc imūnsistēmu, ja? Dažādus inhalātorus, visādas ķīmiskas zāles dod, lai tās plaušas atbrīvotu. Bet izrādās, ka pie vainas var būt vienkārši askarida. Ja? Bērnam tas ir īstenībā savstarpēji saistīts, un ārsti to jau ir pamanījuši, ka tā, ka jūs bērnu attāpojat, tad viņam pāriet arī šīs te visādas hroniskās plaušu slimības, visādi tur bronhīti un tā tālāk. Tātad, ko? Tātad, kas mums ir jādara? Mēs zinām tagad plaušas resnā zarna, kas mums ir jādara novembrī? Būtībā jau ap šo laiku mums vajadzētu organismu barot. Jau, šīs tas sistēmas vajadzētu barot. Bet, ja mēs joprojām jūtam, ka mums nav labi, mums ir iesnas, mums ir kaut kādi visādi tur bronhīti, visādi klepi, ja ļoti ilgstoši nepāriet vai pāriet un atkal, un, ja, un šitā te notiek ļoti daudz sūdzās cilvēki, tad mums ir vienkārši, tagad ir ilgstošs mēnesis, mums ir šobrīd jāķerās klāt, kam? Tīrīšanā. Vienkārši 21 dienu minimums. Mēs ņemam viss atkarīgs no tā, kas, par ko, protams, cilvēks sūdzās. Mēs ņemam mūsu visus pretbakteriālos, ja? Mēs ņemam parafaitu ar ķiploku vai melno riekstu ar ķiploku. Paņemam laksmaksu, ņemam klāt fermentus. Kāpēc mums un sorbentus, ja? Mēs ņemam vai nu laksmaksu vai nu lucernu. Kāpēc man vienmēr saka, kāpēc man ir daudz jāpērk, jūs man nevariet kaut kādus dibus iedot, jā, un tā. Es izmantošu iespēju un pateikšu. Ja jūs gribat izvairīties no intoksikācijas, man pat nevajag atrotīt rokas, man jau ir atrotītas.
Jo vairāk jūs paņemsiet blakus tās vielas, kas palīdz izvadīšanai, piemēram, fermentus, kas sašķels tārpus, vadīs ārā, sorbentus, kas palīdzēs tām visām gļotām, visiem mēsliem vadīties ārā, ja? Jo vairāk jūs paņemsiet, piemēram, arī laksā maksā ļoti daudz ir tas, kas šķēj fekāliju masas, kas palīdz uz izeju, atvieglo to arī nu, izeju vēderi, ja, koraļu ūdeņu, ja, kurš ir 200 reizes stiprāks sorbents kā aktīvā ogla. Jo vairāk jūs viņam palīdzēsiet, jo nebūs tādas komplikācijas. Ja, jo cilvēki arī sūdzās vienkārši, viņš paņem visu stiprāko pret prezitāro, piemēram, parfaidu un davai. Slikti paliek. No kā tad ir tie sliktumi, ja? Tāpēc, kad žēl naudas paņemt, lai tam organismam tas nebūtu tik ļoti. Un ja vēl mēs atārpojamies ar ķīmiju, nu vispār, ja? Tas ir vispār, vēl nav teikts, ka tas tieši tā ķīmija, ja, kur darbojās varbūt uz vienu vai diviem tārpu veidiem no 250, ka viņa tieši būs uz to jūsu tārpu, ja? Tu nekad nezināsi, teiksim, ar dabas vielām nevar nodarīt nekādu kaitējumu. Nu, lūk, tā tad mēs ņemam atārpojamies. Nākošajā etapā, tad, kad mēs to tagad izdaram, vai arī, ja mēs esam jau izdarījuši, mums ir kolovada bijusi vai vēl kaut kas, tad mēs vienkārši uzturam šīs te organismu sistēmas. Mēs ņemam šķiedrvīles ar baktērijām, tā tad barojam šo te mikroflora atjaunojam, ja? Mēs varam ņemt high fiber, ir unikāls šķiedrvielu avots, tur ir arī daudz visādi vitamīnu un mikroelementi un daudz visādas no ogjām un augļiem visādas šķiedrvielas un vērtīgas vielas. Un viņš smuki atjauno zarniņām to mikrofloru un viņš ir ļoti smuka arī laba barība dzīvajām baktērijām. Ja? Tātad mēs ņemam high fiberu pēc tam ar superfloru. Ja? Plus mums, protams, vajag arī šūnu uzturu, jo šobrīd vairs nav saule, vairs nav mums tik daudz visādi zaļumi, ogas, ko mēs ēdām, ja vasarā tā visa vairs nav. Tāpēc mums ir obligāti vitamīnu un mikroelementu produkti jāņem. Ja? Spirulīna vai nu chlorella, vai mēs aktivīnu varam ņemt. Ja? Klāt, protams, magnēziju, ja? Nu, jābūt amneskābēm un taukskābēm man šeit nav, bet nu, jūs zinat, ja, kaut obligāti omegu, jo mēs varam dzert jau šobrīd tumšajā laikā cītīgi diezgan daudz, ja, pa divām kapsulām, pat divas reizes dienā, un, vai lecitīnu, ja, arī diezgan daudz, pa divām, trīs, divreiz dienā, jo, ja, ja mums ir arī bijušas plaušu, teiksim, alveolu šie te, kā saka, cietušas šīs te alveolas, tad kā viņas var atjaunot? Tauki. Ja? Šis te alveolas iekšiņa, šis te surfaktants, šī te tāda, nu, teiksim, tā, tas slānīts, viņš ir no taukiem. Ja? Man pie reizes atjauno šeit plaušu alveolas, atjaunosies galvas smadzenes. Ja? Vienlaicīgi, jo arī smadzenes mums ir 80% no taukiem. Locītavas arī pie reizes. Un locītavas pie reizes atjaunosiet. Un imunitāti, jo šūnas apvalciņas sastāv no taukiem. Ja? Tāpēc uz taukiem nevajag arī ekonomēt šajā ziemas sezonā. Un tauki mums dod ko? Enerģiju. Viena glikozes molekula dod tikai divas ATF. Ja? Tas ir tātad šūnu enerģija. Bet viena tauku molekula dod 32 ATF. Ja, tātad tauki nekad nevar būt pa daudz labie. Sliktie, nu, skatāmies, ja. Nu, protams, ēdam putras ar labu sviestu, ja. Ēdam dzīvnieku izcelsmes tauciņus labus, ja. Tā kā mēs neaicinam ziemas sezonā uz lapām dzīvot, ja, pilnīgi. Jo no taukiem mums veidojas kas? No holesterīna. Hormoni, jā. Ja nebūs tauku, nebūs hormoni. Tas ir skaidrs, jā. Tā, saprotam tagad, jā. Ko mēs darām tātad novembrī, ir skaidrs. Tālāk mēs pārējam pie decembra. Un decembrī mums ir uzdevums, ir interesanti, kāds mums ir uzdevums visā praktiski ziemas sezonā. Galvenā tā cietēja vai atbildīgā par veselību, ja šajā ziemas sezonā jau no decembra sākot, ir nieres, urīnpūslis un trešā, kas ir ar viņiem abiem diviem saistīta? Divam orgānam. Sirds, ne? Āda.
nieres un urīna pūsli sāda. Ir jāsvar, mēs esam cilvēks. Ir trīs procesi organismā notiek. Tātad, pirmais ir uzņemšana. Mēs uzņemam kaut ko. Mēs elpojam, mēs ēdam, mēs dzeram, jā. Ko vajag, ko nevajag, jā. Viss, ko gribam, to daram, jā. Kā saka, man nekādu priekšnieku nav, es esmu pats savu priekšnieks. Lūk, nākošais ir pārstrāde. Šim te visam, ko mēs esam izdomājuši apēst, kādam tas viss ir arī jāpārstrādā, jā? Tas ir mūsu nabaga organisms, kurš tagad, oh my god, kas tagad te viss notiek? Lūk, ir tātad pārstrāde. Un trešais, kam ir jābūt, ir trešais process, kas notiek, ir izvadīšana. Tas, kas pārstrādājās, ir jāizvadās. Nu lūk, un šis te process, šis te izvadīšanas process, viņš nedrīkst apstāties ne uz mirkli. Ja cilvēks var, piemēram, iztikt bez ēdiena, tur vairākas dienas, ja mēs zinām, ko vadā, ka mēs tīrumies, mēs četras dienas neēdam, un tas ir vienkārši super atvieglojums visām sistēmām, nierēm, ja aizkuņģis mīl badu, ja viņam vienkārši viņš kaifo no tā, ka mēs beidzot neēdam, ka viņš var atvilkt elpu, atjaunot šūnas, ka viņam nav jāizdala fermenti, ja. Nu lūk. Viņš nedrīkst apstāties ne mirkli. Un būtība, tas ļoti svarīgs ir arī attīrīšanās procesā. Tad, kad mēs ne tikai dzīvojamies, bet mēs arī, teiksim, attīram, ja? Tātad mēs vēl nu, pastiprināti izvadīšanās funkcijai uzliekam tādu slodzīti arī attīroties. Tāpēc nedrīkstam aizmirst par ūdeni un tā tālāk. Nu lūk, un ilgu laiku uzskatīja, ka ādai principā ir tikai aizsardzības funkcija. Ja? Arī vēl šobrīd ir tādi mīti, es vispār nezinu, no kurienes viņi ir radušies. Es psoriāzes grupā ieliku, kad būtībā āda izveda toksīnus. Jūs ko? Kāda āda? Vispār kāds sakars ādai ar toksīniem, jūs saprotat? Bet būtībā pēdējo 10 gadu pētījumi liecina par to, ka āda, ir būtībā mūsu zarnu trakta vai mūsu iekšējo orgānu spogulis. Ja? Ja ar ādu kaut kas nav kārtībā, ja? Tad principā ar ādu viss ir kārtībā. Viņa vienkārši ko ir izdarījusi, ja? Viņa pilnībā, zinātnieki ir pierādījuši, ka āda var vispār praktiski pilnībā uzņemties izvadīšanas funkcijas. Ja? Lai atslogotu tur citus orgānus, nieres, zarnas, ja? Aknas, ja? Plaušas, to pašu zarnu traktu, ja? Āda uzņemās, nu, ko viņai darīt, lai glābtu, ko? Mūsu dzīvību, jā. Un būtībā jau visi jau, teiksim, kaut cik saprotošie dermatologi, kas nodarbojās arī, kas uz, nu, teiksim, mācās nutricioloģiju, ja viņi ir pateikuši, ka būtībā ar 1500 rādu saistītām diagnozēm, jā, rādu saistīta praktiski ir tikai ērcīte, kas arī ir parazīts būtībā. Arī būtu jāceļ imunitāte un jāattīrās, ja. Nu lūk, un tādēļ ādu nekad neārstē atsevišķi. Ja? Viņu vienmēr mēs skatāmies kompleksi un mēs sākam to attīrīšanu. Nu lūk, un ar urīnu, nu principā, ja tā tad nieres urīna pūslis decembrī mums atbildi ja, par to organismā visu to veselības stāvokli, tad nu, ar urīnu mums no organisma izvedās viss kaut kas, tā tad viss tas, kas pārstrādājās, tādi ir dažādi toksīni, sāļi, skābes, visas, jā. Ja. Principā cilvēks, ja viņam neatļauj izvadīt šos te sekrētus, ja viņš nomirst 1-2 dienas laikā, ja mēs esam beigti, ja mēs neizvedās ārā šis te, ja. Nu lūk, un nieres arī izrādās regulē skābu sārmu līdzsvaru. Tātad viņas ir atbildīgas par mūsu dzīvību, jo mēs nedrīkst mums skābu, nu, teiksim, asinīs nogristies pH zemāks par 7,1, jo tad cilvēks nomirst. Nu lūk, un ja nav kvalitatīva urīna izvede, tātad mums kas sākās, nu, droši vien jau viss pamanāmākais ir tas, ka mums sāk uzkrāties starpšūnu šķidrums palielināts, ja? Jo nieres nevar izvadīt, tātad viss tas kaut kur krājās, ja? Rodās tūskas, protams, liekais svars, ja? Un, nu, lūk, un nierēs izrādās mums veidojas arī vielas,
kas uzreiz pataisno nonāk asinīs. Pirmās ir renīns, ja, tāda viela kā renīns, ja, viņa regulē asinsspiedienu. Tātad, ja mums būs netīras nieras, ja, mēs saprotam, ka tā niera, mums ir atsevišķi arī lekcija tieši par nierēm, šodien es tik daudz varbūt nestāstīšu, tikai pateikšu, ja, ka nu, dažas lietas svarīgas. Ja. Ir nieru membrānas, tad tādi mazi filtriņi. Un tie mazie filtriņi, viņi visi ir apgādāti arī ar maziem asinsvadiņiem. Man liekas, tur bija 10 000 km asinsvadi, nu, lai saprastu vispār, nu, mazie kapilāri. Ja. Tātad, cik tas mazs tīklojums, viņi ir maziņa tā nierīta, bet kāda tur fantastika notiek iekšā. Ja. Nu, lūk, tad tur ir eritropoetīns. Rodās tāda viela, un viņa stimulē arī eritrocītu īstenībā veidošanos, ja? Mūsu sarkano asins ķermenīšu veidošanos. Tālāk tur vēl veidojās tādi šūni hormoni kā protoglandīni. Ja? Nu, lūk, un kādas jūs varat pamanīt tādas simptomus nieru problēmām? Tūs, ka mēs jau minējām, ja? Tad vēl ir ļoti izplatīta problēma, ko cilvēki nesaprot, ar ko viņi ir saistīti ādas nieze. Vienkārši it kā nekā nav, bet nieze, ja, tā āda. Tad slikta elpa no mutes, alerģijas, asinsspiediens, ja? Dažādas ar sirdi saistītas problēmas, ja tur sirds nepietiekamība. Tad, protams, pH līdzsver traucējumi, nu to pašam grūti noteikt, ja, nu tur var ar lakmusiņu atnākt pie mums izmērīt, ja, kāds ir. Tālāk karies, izrādās zobi bojājās arī nieru problēmu dēļ. Tad asinsvedu trausums. Arī mēs visu laiku to traktējām, ka nav C vitamīna, lalalā, un ka vairāk uz aknu vilka, bet īstenībā arī nieru problēmu dēļ tas var būt, ja. Asinsvadu trauslums, zilumi, ja, tāpat anēmija varbūt bez arī, nu, dēļ šiem tad ieru problēmām, es domāju arī tāpēc, ka šie eritrocīti tur arī veidojās. Nu, teiksim, tā viela, ja, kas palīdz veidoties eritrocītēm. Tad dažādi trombi, asiņošana smaga, nu, ja, tad ļoti, ļoti tāda izteikta problēma ir daudziem cilvēkiem augstas kājas un augstas rokas. Tas ir nierītes. Jā. Tad bālumiņš, tāda sausa āda. It kā ēdam vitamīnus visu, bet sausa ādiņa, ja, ir, vot, nevaram viņu pabarot, ja. Tad pasliktinās dzirde cilvēkiem, ja, arī no tā. Tad nogurums, galvas reibūņi varbūt neizskaidrojami, atmiņas zudumi, sāpes krustos. Šeit. Nu, un, protams, to jau visi noteikti zina, ja ir nierakmeņi, ja. Vairāk vai mazāk cilvēki jau zina, ja ir uretrīti, cistīti, visi šitie te. Un, lai cik interesanti nebūtu, ka sievietēm šies te nieru problēmas ir 9 reizes biežāk nekā vīriešiem. Vīriešiem parasti visas problēmas ir ar aknu. Nu, vairāk vai mazāk, ka pāanalizē arī liekais svars. Sievietēm 9 reizes vairāk. Nu, nieras principā mums arī skaitās kāds orgāns, kas ļoti labi nospoguļo mūsu bailes. Jā. Tā kā jāstrādā laikam ar galvu, arī paralēli, par to mēs bišķi parunāsim, ja? Nu, kā jau visos gadījumos arī, ja? Nu, ko mēs daram? Pirmkārt, mēs ierobežojam nieras ļoti jūtīgas pret ķīmiskām vielām. Novēršam ķīmiju uzņemšanu organismā. Tātad sākam mazgāt normāli ar mūsu Alive veļu, māju, traukus, ja? Tātad zobu pastas nu, aizstājam pret pulveri. Arī tātad nu, izslēdzam visādas ķīmiskas vielas, ko mēs saņemam cauru šampūniem, ja, dažādiem dušas želejām, to, ko mēs jau runājām. Ja. Maksimāli ierobežam skābes. Ja. Vienreiz mums bija vesela kauja grupā izmaina savu dzīvi, vai tiešām nevar ētiķainus marināt uz gurķīšus paēst. Nu, mīļie, ja jums jau ir problēmas ar nierēm, ja? Jo etiķis būtībā viņš šīs te nieru tās filtriņus, šīs te membrānas, viņš novēd tikai tā. Tāpēc viņām arī nepatīk alkohols ļoti, ja? Nepatīk arī, protams, saldumi, vat viss, kas ir, teiksim, tāds zemes pH, viss tas nierēm nepatīk, vienkārši ļoti nepatīk. Kas viņām patīk? Viņām patīk sports. Jā, jo mēs palīdzam sports, seksi, jā, patīk, kustības ar muskulīšiem, jā, ļoti patīk pirts, jā, tā kā pirtī varam tagad, kad ir augsts, nierēm patīk siltums, nierēm ļoti nepatīk augstums,
Jā, nieres vienkārši, jā. Kāpēc arī apsaldējamies un sāk viņas sāpēt tās nierītes? Tāpēc, ka tas, kas tur iekšā viss tur dzīvojās, vairs imunitāti vispār nekontrolē. Un sākās iekaisumi dažādi un urīnceļu iekaisumi cevišķi, jā. Nu, lūk, kas vēl viņām patīk? Viņām ļoti patīk vitamīni, tādi kā C. Jā, melnā rieksta lapās ļoti daudz ir C vitamīnu, 50 reizes vairāk nekā mums upenēs, jā, tātad mēs arī jau tīroties, stiprinam nieres, jā. Tad vēl ļoti nieriem patīk E vitamīns. Mums ir atsevišķi vitamīnu C, varam izvēlēties. Tālāk viņam patīk vitamīns A, kas mums ir fikotēns, jā. Tad nierēm ideāli vienkārši, viņa skaifo no kālija. Un kālijas mums ir ļoti smukais jaunais pentakāns. Kāpēc mēs, kad pentakānu dzeram, ejam čurāt uz katra stūra? Tāpēc, ka izvadās liekais šķidrums, ja? Viņam ļoti patīk, ja? Ļoti patīk. Nu, pirmo laiku, pēc tam jau nē, ja? Bet pentakāns, nu... Ļoti ideāli. Tur ir kālijas, organiskais C vitamīns tur ir un riboze, ja? Tā ir tāda īstenībā arī laba formula, kura palielina organisma atjaunošanas spējas, arī šūnu atjaunošanos, tātad jaunība, arī enerģija, ja? Un to mēs varam vienkārši arī pievienot klāt. Tad vēl ļoti nieriem patīk selēns, ja? Tātad skudru koks ar selēnu šobrīd mums ir, bet mēs nesērojam, dzeram viņu, mums būs arī selēns, ja? Pie reizes tālāk. Mums arī ir atsevišķi, protams, selēns. Vēl nierēm ļoti patīk magnīs. Magnīs mums arī korāla magnēzijas burvīgs produkts, ja, kas palīdzēs arī, nu, teiksim, izvadīties mūsu, teiksim, strādāt visiem orgāniem, kur darbojās muskuļi gan aizkuņģim, gan aknā, jo saprot, gan arī, teiksim, zarnu sieniņām, ja? Ļoti pamēģiniet tiem, kam ir hroniska aizsietējuma, kam nekas nepalīdz, pamēģiniet magnu. Atradīsiet savu normu, 2x2 vai 3x2 citreiz vajag, ja? Līdz tam brīdim jūtat, ka uzreiz pa sevi vēders atbrīvojās, ja? Jo vajag magnīju, ja? Lai būtu šiem te muskuļu darbībai visam organismam, ja? Lai viņi tā kā vadītu un sarautos un darītu to savu darbu, ļoti svarīgs magnīs, ja? Tālāk, protams, nierēm, kurš augs ir tāds čempions uz nierēm? Lucerna mums nemaz nav. Kā te man tā ir gadījies? Nu, labi, varbūt tāpēc, ka visi viņu jau ļoti, ļoti zina un ļoti mīra. Lucerna ir augs, kurš zina nieru kodu. Viņu mēs dzeram pa divām kapsulām divreiz dienā, tukšā dušā, lai viņš smuki jau tās tīra membrāniņas un ļoti labs produkts. Viņš arī, viņā ir daudz arī dažādi vitamīni, mikroelementi, dažādi aminoskābes tur ir, ja. Tā kā mēs varam lieliski tā kā chlorofila avots un visādu labo vielu avots. Tālāk mums, protams, mums vajadzētu stimulēt arī imunitāti. Un mēs varam, ja mums ir jau tā kā jau iztīrīts organismas, mēs ņemam klāt fast food, varam padzert decembrī, jā. Tātad fast food, tas ir jaunpiens, viņš arī ļoti labi iedarbosies uz šo sistēmu. Un jo mums ir spēcīgāka imunitāte, jo mums labāk darbojās viss organisms, ja? Pat ja mums ir ādas problēmas, tātad nu, organismā imunitāte viņa labāk tiek ar to visu galā. Tālāk vēl mums ir varbūt ne tik daudz runāts, bet ir nieru superprodukts akvauks. Ir kāds dēris? Jā, ļoti patīk. Ļoti patīk, jā. Super, es īstenībā gatavojos un sapratu, ka es viņu reāli pirkšu, man viņu vajag, jā, kad es viņu reāli gribu. Kas tur mums iekšā ir un ko viņš dara nierēm tieši un kāpēc viņu vajag? Tātad tur ir granāts, acai, kakao, rozmarīns, dažādas, teiksim, vielas, labas speciālas dabas vielas, jā. Un ko viņš dara? Viņš uzlabo asins cirkulāciju, aizsargā asinsvedus. Ja ir trausli asinsvedi, viņš novērš asinsvedu trauslumu. Tālāk stimulē leikocītu aktivitāti, nostiprina imunitāti.
aizsargā organismu no baktērijām vīrusiem. Viņš tā kā nu es pat teiktu, ka viņš netik daudz attīrošs, tieši barojošs uz imunitāti, vai ne? Viņam tāda vairāk ietekme ir. Uzlabo nieru asinsriti. Tieši nierēs, jā. Tātad viņam ļoti labs komplekts ir. Novērš trombocītu salipšanu, jā, nesalīb, neveidojās trombi, jā, ļoti labi darbojās uz šo. Aktivizē asinsriti arī zemaspiediena gadījumā, jā, var būtībā ar šo te savu īpašību dēļ viņš var noteikti aizstāt šīs te zāles, kuras ir uz trombocītu salipšanu. Biežiem cilvēki dzēri, viņi uzskata, ka viss, kā viņš nedzirs var zāles, jā, tā viņš vispār nomirs, jā. Salips, jā. Un arī palīdz ļoti labi šis te produkts, ja ir augstas rokas un augstas kājas. Jā. Tā, tad, nu ko, un arī noteikti nierēm patīk arī aminoskābes kvalitatīvas. Jā, jo visi šie te nefroni un tā tālāk, kas tur ir, viņiem vajag visām šūnām un organismam vajag aminoskābes, jā, un tad mēs varam, par cik hroms patīk nierēm, tad varam biošeipu pieslēgt klāt, jā. Nu, lūk, tas ir par šiem te diviem mēnešiem, ir skaidrs. Jā, nu, lūk, un kā tad mums kopt to mūsu skaisto ādu un padarīt viņu vēl skaistāku ziemā, nevis novītināt, ja, mums stāstīs Iveta. Pēdējā. Es jūs atstāšu, iešu atpūsties, Iveti, nāc. Tā kā tā parādu. Parādu ir tā, ka, protams, Vineta ļoti labi pateica par to, ka viņi ir, protams, arī izvada orgāns, un to es redzu dienu dienā, kas strādāja kā kosmetologs. Jo bieži vien tie cilvēki, kuri, piemēram, sāk aktīvi sportot, to visvairāk var redzēt, jā. Viņiem ļoti, ļoti parādās pumpas, jā, uz visu ķermeņu, uz muguras, uz sejas, un viņi nesaprot pat, kāpēc. Jo tāpēc, kad viņiem šiet, kad viņi ir uzsākuši veselīgu dzīvesveidu, un tā arī ir, protams, uzlabojas mikrocirkulācija, cilvēks aktīvi svīst, un no viņa organisma izvadās, tātad tie uzkrājušie toksīni. Vai nu viņi jau ir uzkrājušies organismā, vai arī viņi veidojās šīs skābas, pienskāba arī sportošanas laikā. Tā kā to var redzēt ļoti labi. Un kas attiecās arī uz ādu, ir jau arī, teiksim, runa par seju, tad pumpas, kuras veidojās jau akne dažādās sejas zonās, arī liecina par dažādu orgānu traucējumiem. Jā. Bet tā problēma jau ir tāda, ka it kā jā, bet to, kad tas ir, protams, visā, vienmēr tas būs organisms kopumā, jā. Būs kaut kāds orgāns, kurš ir vairāk iesaistīts, jā, bet šī te toksisko produktu veidošanās, jā, viņa, protams, ietekmēs, tur būs iesaistīts viss organisms, jā, un jātīrīt viss organisms, jā, jo cilvēki grib atrast kaut kādu vienu orgānu, kaut kādu vienu vietiņu, kura ir vainīga, jā, bet, diemžēl, tas neizdodās, es to redzu. Cilvēki tiek ārstēti, aknes problēma tiek ārstēta gadiem, jo nav šīta kompleksā pieeja, diemžēl, jā, tiek meklēts vairogu dziedzers, tiek meklēts kuņģīts, jā, ka apārstēts, jā, bet bieži vien šī problēma nepazūk. Tāpēc, kad netiek organismus kompleksi attīrīts, viņš netiek kompleksi ārstāts. To es redzu kā vienu no lielākām problēmām, vienu no lielākām kļūdām. Tātad tas ir par ādu kā izvadu orgānu. Bet, protams, ka ziemas periodā, kā āda ir mūsu lielākais orgāns, kas arī mūs aizsargā, un viņš saskarās arī ar apkārtējo vidi, viņš saskarās tātad vasarā ar sauli, un šobrīd saskarās ar vēju, augstumu, mitrumu, saskarās ar temperatūras maiņām, kas ir ļoti būtiskas, jo, teiksim, telpā mums var būt 20-25 grādi, ja izejot uz ielas, nu labi, šobrīd ir plus 10, bet tad ir mīnus 5, mīnus 10, un šīs te temperatūras svārstības viņu ārkārtīgi ietekmē, nu, diemžēl, ne labā nozīmē, arī apkura, centrāla apkura ādu ļoti izsausina.
Jā. Gan šīs te temperatūras svārstības, gan arī centrāla apkūra ir par iemeslu tam, ka āda tiek ārkārtīgi izsausināta. Jā. Un nav tā, ka, teiksim, ziemas periodā, mēs sakam, nevajag mitrināt, vajag taukājums krēmus lietot, jā, jo ir tas mīts, kad mitrinoša krēmi, izejot ārā salā, viņi sasalst uz ādas, jā. Tas ir tāds stipri novecojas priekštats, jā, bet, jo ādas mitrināšana tieši pie centrāla apkūras ir ārkārtīgi nepieciešama, jā. Un tad man vēl patika Ritas teiktais, kas bija par to zobu pastu, jā, kad cilvēki, viņiem patīk smarža, patīk konsistence, patīk kā uzklājās, jā, un bieži vien tā ir asociācija ar labu kremu, jā, ka tas ir labs krems, jā, un sastāvā, tur nedomājot to, ka tur ir minerāli eļas, jā, tur ir dažādi naftas pārstrādes produkti, par kuriem mēs šobrīd nerunāsim, jā, bet kas rada, kad mēs lietojam krēmu ar domu, ka viņš mums palīdzēs ādu reģenerēt, atjaunot, mitrināt, bet patiesībā viss tas, kas bieži vien ir krēmu sastāvos, Dievs dod, lai āda ar to vispār tiktu galā, bet par reģenerācijas un atjaunošanās procesiem tur vispār nevar būt nerunas, jā? Jo tur tiešā veidā, tieši tāpat kā mēs iekšīgi sevi, dažādi piesārņojam ar dažādiem neveselīgiem produktiem, un mūsu aknē ir jācīnās, un mūsu nierēm ir jācīnās, tāpat tās arī ādai ir jācīnās ar šo te minerālu eļu, plēvi, kas ir uz ādas, āda neelpo, tie aktīvie ingredienti, viņi ir ārkārtīgi mazi, viņi tādi vispār ir, viņi bieži vien ir formaldehīdu šķīdumos mērcēti ekstrakti, jā, par kuru lietošanu mēs nevaram, tur vispār nav ko runāt, jā, un tā vietā, lai āda atjaunotos, patiesībā viņas tiek ātrāk novecināta. Un tad bieži vien iegūst tās sievietes, kas saka, es visu mūžu nekādus kremus neesmu lietojis, redziet, cik man ir laba āda. Dažkārt kaut kas tur arī ir, jo tāpēc, kad dažkārt labāk ir nelietot neko, nekā lietot to, ko dažkārt mēs lietojam. Jā? Un šī sakarībā, tātad, ko mēs varam darīt ziemas periodā, un kas tad ir tik ļoti, ļoti būtiski un svarīgi, un pastāstīšu par tiešām unikālu, mēs tagad laikam nevaram redzēt, es redzu, kad ekrānā mēs neredzam, jaunu privileģu kosmētiku. Es vienkārši mazliet šos te produktus atverzīšu. Privileģu kosmētika, jā, ļoti skaists iepakojums. Jā, mēs laikam tā varbūt pārāk labi nevar redzēt ekrānu. Bet, nu, korāla klubs tā tad ir ļoti ilgi strādājis pie šīs te brīnišķīgās sērijas. Es teiku unikāls sērijas, jo tādu ekstraktu kosmētisko vielu kombināciju es neesmu redzējis nevienā kremā, jo tāpēc, ka ir dažādi ingredienti, kuri paši par sevi ļoti labi strādā, bet bieži vien viņi ir atsevišķos kremos, bet šeit ir apkopojums. Ja? Un šī te jaunā privileģa sērija radīta Los Angeles laboratorijās Amerikā. Un tā ir viena no tām vietām, kur ir visaugstākie standarti, visaugstākās prasības attiecībā pret kosmētiku. Ja, jo tur ir ļoti daudz cilvēki, kuri vēlas būt skaisti un jauni. Un šīs te laboratorijas ir specializējušās, tātad, lai radītu šādu kosmētiku. Ja. Un kas tad ir šīs te privileģu kosmētikas galvenā sastāvdaļa? Tas ir kona kafijas ekstrakts. Un kāpēc viņš ir unikāls, viņš ir ļoti būtisks, un kona kafija ir aug Havaju salās. Un Havaju salās tur ir vulkāniskās izcelsmes zemi, jeb ieža. Un līdz ar to viņa ir uzkrājusi ļoti daudz minerālus un ļoti daudz vitamīnus. Ja, kas arī nosaka šīs te kosmētikas
spēcīgo iedarbību, reģenerējošo iedarbību, antioksidatīvo iedarbību. Ja? Viņa tātad stimulēs visus reģenerācijas procesus, antioksidatīva iedarbība. Viņa baro šūnu, mitrinās šis te ekstrakts. Ja? Darbosies pret tūskām, pret pigmentācijām, tumšiem lokiem. Viņa arī paaugstina aktīvo ingredientu transportu un hialurona sintēzi. Tātad šī te kolona kafija, viņas ekstrakts un viņas eļa ir pamatā šai te kosmētikai, un līdz ar to viņa nodrošina šo te krēmu un kosmētikas ļoti bagāto sastāvu un ļoti iedarbīgo sastāvu. Tātad bez šīs te kolona kafijas ekstrakta vēl būs arī asai ogas, kas ir vispār jaunības un skaistuma ogas, kas ko iegūs no Dienvidamerikas, un arī ir zināmas tās antioksidatīvās īpašības un pātrina reģenerāciju, un arī, kas ir ļoti būtiski, aizsargā ādu no ultravioletā starojuma. Šajos krēmos un sastāvā esam arī pastāstījuši sīkāk, tieši kā ir būs arī jūras kolagēns, Virģīnijas hamameļa ekstrakts, jūras zāles, laminārijas ekstrakts, un šeit ir arī tāda viela kā argilīns. Un šī te viela iedarbojās līdzīgi, viņa būs tieši sarmus. Viņai ir efekts, kas ir pielīdzināms botoksa, botulīna injekcijām. Protams, tas ir ļoti vieglā veidā un nerada pieredumu, bet ārkārtīgi svarīgi ir tas, lai sejas āda, seja tā kā atslāptu. Ja? Un šeit, ja iet runa par sīkām mīmikas krunciņām, ja šīs krunkas ir sīkas un ja viņas ir tieši uz tādu ādas spazmētu muskuļu rēķina, tad šī te āda tiek atslābināta, un līdz ar to šīs te krunciņas izlīdzinās. Ja? Kas ir ļoti būtiski, ja? Jo viena no vispār no problemātiskākajām lietām ir atslābināt seju un sejas muskultūru. Jā, jo līdz ar to arī āda, uz to darbojās botulīns, uz to darbojās sejas ādas vispār izlīdzināšana kā tāda. Jā. Tātad šeit arī šī kremā būs hialuronskalne, kas ir viena no tiešām būtiskākajām vielām sejas ādas mitrināšanā. Šeit būs arī kumelīšu ziedu ekstrakts, zaļās tējas ekstrakts, alveja. Un šeit ka šiem krēmam ir unikāli, ka šiem te krēmiem un serumiem to, kā alveja suma, ja, šis te krēms ir nevis tā kā ūdenī, bet alveja sumā. Ja, jo pārsvarā mēs pastāmies ingredientus, tad ir tā, kad ir pirmais ir ūdens, un pēc tam attiecīgi ir pārī ingredienti, un viņa aiziet aizvien mazāk. Ja. Tad šeit alveja sula ir kā pamats. Šeit būs arī eļas, saldo mandaļa, žožobas eļa, vitamīns E, kas arī ir jaunības vitamīns, vitamīns A, ko mēs arī zinām, ka tagad ir populāra retinola krēma ar vitamīnu A, vitamīns C, kas piedalās kolagēna sintēzē, un šeit būs arī tāda viela, kā sarežģīts nosaukums, kā superoksidibismutāze, un peroksidāze, un šīs tie ir vielas, kas aizsargā šūnu no brīvajiem radikāļiem, paildzina šūnas dzīvot spēju un aizsargā tātad ārējā vide, viss, kas darbojās uz ādu, tie ir tie saucamie brīvie radikāļi, un viņi palīdz aizsargāt šo te šūnu, viņai neiet bojā, saglabā tātad ādai savu jaunību. Un unikāli tas šajos krēmos ir tas, ka šeit ir spēks. Tātad viss tas, kas kosmetoloģijā ir tik ārkārtīgi aktuāli, apvienot šos te ingredientus. Viņi ir bagāti ar šiem ingredientiem. Un šeit nav neviena ķīmiska savienojuma, nevienas minerāla eļas, neviena šī te mākslīgā konservanta, kas patiesībā, ko jau es sākumā minēju, kas nevis tā kā ādu baro, bet patiesībā noveci. Ja? Un lai tiešām nav šis te priekšstats, kad man skaisti smažo, skaisti klājās, ups, man šis krems patīk. Ja? Un uzreiz var pateikt, ka kosmētika ļoti labi iesūcās. Viņa pietiekoši bieza pēc sastāva, ja? Bet tenībā šo laikā viņa uzsūcās un nerada šo te plēvi,
jo tas arī ir tas, kad nav šīs te minerāla eļļas, kas rada šo te, nu, slāni, neelpojošo slāni, ja? Tātad šeit, šajā kosmētikā, protams, būs pieliņš sejas attīrīšanai, ārkārtīgi maigs. Viņu vajag ļoti maz, viņš veido tādas kā putiņas, kuras jau gan ādu attīra, gan uzlabo mikrocirkulāciju, gan arī samazina tūs, kas jāiet tādas uz sejas ir ļoti patīkams tātad lietošanai. Toniks, jā, toniks arī. Tātad arī šie te aktīvie ingredienti, un ja āda ir jauna, ja sieviete ir jauna, viņa līdz vecumā līdz 25 gadiem, ja āda labi jūtās, tad viņai patiesībā toniks pietiek ar pieniņu un toniku. Kaut arī, teiksim, šīs ir tās divas galvenās vielas, kuras viņai būtu, nu, nepieciešams, jā. Jo viņš darbojās, var darboties arī kā serums. Ja jūs lietojat toniku, tad serums nav patiesībā nepieciešams. Tad šajā kosmētikā ietilps arī tātad pīlings. Šis būs ārkārtīgi maigs pīlings, kas noņem tātad veco epidermis raga kārtiņu. Šeit ietilps arī valrieksti čomals. Ja? Pīlings ir ārkārtīgi maigs, lietojams vienu. Divas reizes nedēļā, nu es domāju, ka ziemas periodā tas tā būs viena reize nedēļā, varbūt pat viena reize divās nedēļās, ja āda ir ārkārtīgi jūtīga, šeit ir kuperoze. Kāpēc ir ļoti svarīgs šis te pīlings? Tāpēc, ka lai krēmi uzsūktos, lai viņi darbotos, ir vecārāka kārtiņa, ir jānoņem. Jā? Pretējā gadījumā, ja pīlingi netiek lietoti, tad krēma iedarbība samazināsies, jo viņš reāli nevar uzsūkties. Ja? Tas varu pateikt? Jā. Es viņu izmēģināju, kā tā Golda nav teica, kā masku atstāja. Jā, viņa arī tā masku. Minūtēm vienkārši fantastiskā. Nu, viņš pilnīgi tā kā ir pabarots un viss. Un tā kā jā, viņa ir tā kā pabarots. Arī viņš nav šīs sausuma sajūta. Un kas ir, teiksim, ļoti būstiski arī šajā augstajā periodā, varbūt es sākumā arī nepateicu, nu, tu pa, nu, teiksim, labi, ka tu arī par šo te lietu runāji, ja, ka ir ļoti svarīgi ļoti maiga attīrīšana, lai viņi nebūtu ar agresīviem līdzekļiem, ja, jo bieži vien ir šie te gēli vai kas, ka, teiksim, seja sāda tiešām sabojājās un kļūst sausa no ļoti agresīvas attīrīšanas. Jā, ar to saskaros dažkārt ar divām lietām. Neviens, kas sevi vispār netiek tīrīt. Jā, teiksim, sieviete praktiski nelieto nekādu tīrošo līdzeklu toniku, kas tiek uzskatīts par sejas attīrīšanu. Un otra lieta ir tas, ka ir šī ļoti agresīvā attīrīšana. Jā, ka, teiksim, jā, var tiešām ādas iekaisumu dabūt, jā, no tā, ka viņa tiek ļoti agresīva un nepreiz attīrīta. Jo ādē ir jāsaglabā tāda lieta, sevišķi augstajā periodā, kā dabīgais hidrolipīdu slānīts, dabīgs slānis, kurš ādiņu aizsargā. Jā, mēs nevaram to nokasīt līdz neiedzībai, jā, un izsausināt, jā, un pēc tam brīnīties, jā, ka viņa ir sausa, sasprēgājusi, apsarkusi, jā. Ko tu var teikt, baigi, man ir lāzera pīlings, viņa lāzeriem ņem nost, nu, ja cevišķi meitenes ļoti slikts ādas, nu, tad viņa tur ņem nost to bojāto to. Nu, lāzera pīlings, kā es varu komentēt lāzera pīlingu, kad ir vajadzības, kad tas ir vajadzīgs, jā, ja, teiksim, ir ļoti slikts ādas, viņām ir rētas. Ja? Mm. Tas ir vienkārši tas ir dzilāko slāņos, tieši ādas defekts šādā veidā var dabūt nost, bet tas ir vienīgais veids. Procesu, gribu, nu, tā kā izmantot, var, protams, ja ir dziļas grumbas, ja, tikai vienīgais es varu pateikt arī no pieredzes, ja, kad ar šo te procedūru nevajag pārspīlēt, ja, ja nav dziļas grumbas, ja nav ādas defekti, jo tā ir tomēr iejaukšanās, un dažkārt es esmu redzējusi, kad ja šis te pīlings ir bijis lāzera pīlings pārāk dziļš, pēc tam āda paliek negluda un veido tādu, un es nezinu pat kā latviski to teikt, ja viņa sabiezē tā raga kārta, fibroze, nu šovests, ja, ka viņa ir negluda, viņa ir raupja var palikt, ja, viņa var palikt raupja, ārkārtīgi nepievilcīga, ja, un tieši tā jāpadziļu, tad tur ir rētošanās process. Tā kā vienmēr to vajag izvērtēt
un ir lietas, ar kurām nevajag pārspīlēt un, teiksim, tā gribēju kā labāk sanāca, nu, nepārāk labi. Jā, jo dažreiz ir tas, ka tiešām, kad pārspīlē, jā, grib, teiksim, tā nezin ko, rezultātā sabojā visu to labo, kas bija. Bet ja ir rētas, ja ir ārpostāknes rētas, ja ir dziļas grumbas, jā, tad var ādas stāvokli uzlabot. Bet kas būs ļoti, ļoti svarīgi, jā, es arī pastāstīšu to, ka, protams, ir ļoti svarīgi, ar kādu kosmētiku pēc tam tiek kopts, jā, kā sejas āda tiek kopta un kā viņa tiek atjaunot, jā, un ko pēc tam mēs ādai dodam, jā, un šis ir tas gadījums, jā, kad āda, lai viņa pilnvērtīgi atjaunotos, viņai ir nepieciešams tātad kolagēna sintēzē C vitamīns, ko es pieminēju, kas ir šī produktā, jā, pret brīvajiem radikāļiem šeit darbojās, jā, šeit ļoti labi atjaunosies hidrolipīds lādes, alvei nomierinās ādu, jā, tātad ceļas, jo C vitamīns kolagēnā, vitamīni, minerāli bagātīgi, jā, jo vajag jau uz ko pēc tam to atjaunot, viņš neatjaunosies no nekā vai no krēma, kas ir pirts piedo drogās, jā. Bet tā ir cita tēma, un jā, un proteīns arī. Jā, bet mēs vienkārši šobrīd, jā, tā kā vienkārši paliekam pie krēmiem, jā, tur ir atkal cits, jā, un tātad šeit būs dienas krems, nakts krems, es varbūt teiksim par katru, būs acīm, būs serums, krems, un dienai būs arī serums. Serumu izmantojam tad, kad āda ir nogurusi, viņa ir vecāka, viņa ir vairāk grumbiņas, viņa ir problemātiskāka, tad mēs liekam serumu ļoti mazā daudzumā, jā, gelveida forma. Serums vienmēr būs aktīvāks, mēs viņu liekam zem krema, un šī gadījumā serums ir paredzēts zem dienas krema. Viņš ļoti labi darbojās pret tūskām, ļoti labi samitrinās ādu, jā, hialuronskā, bagātīgi, tātad mēs liekam dienā. Dienā mēs liekam tātad krēmu virsū, var lietot arī krēmu bez saruma, acīm sarums, acīm krēms un arī nakts krēms. Jā, tātad šie te ir galvenie produkti, jā. Es teikšu fantastiski produkti, brīnišķīga iedarbība, brīnišķīgs sajūts un brīnišķīgi rezultāti. Es pat esmu šī kosmētikā tiešām iemīlējusies. Var pateikt, ka tas ir labākais, kas manā dzīvē ir. Ko es savu kosmetologu praksē esmu pieredzējusi. Jā. Tātad, kas mums vēl paliek? Brīnišķīgs. Protams, mums ir arī, būs vēl arī cita līnija, kas ir vienkāršā, kura ir un kura tiek atjaunota, bet pamatlietām mēs sapratām. Jā. Tad es noteikti gribu pieminēt tādu brīnišķīgu lietu, kā emu taukus, jeb emu eļu. Emu eļa, viena nāk no Austrālijas, emu eļas brīnišķīgās īpašības zināja Austrālijas aborigēni. Ilgus gadus viņi nedeva recepti. Tas ir iegūts no emu strausiem ar ekstrahēšanas metodu. Paši strausi dzīvi un laimīgi staigā tālāk. Un kas ir šīs te eļas unikālās īpašības? Šeit pamatā ir nepiesātinātās taukskāpes. Šeit nav fosfolipīdu. Tas nozīmē to, ka šī te eļļa ļoti viegli un labi uzsūcās. Šī te eļļa, viņai ir ļoti spēcīgas pretiekaisuma īpašības, pat pa sevi viņa neitrāla, tiešām bez smaržas, ļoti spēcīgas pretiekaisuma īpašības. Ļoti labi aizsargās un atjaunos tādu ādu, kas jau ir cietus no sala. Jā, teiksim, ir vēlēšanās, jā, teiksim, ir jūtība pret visu. Vai ir, teiksim, bailes, kad, nu, teiksim, jauns produkts, nezinu, kā man āda rēģēs. Ja āda ir ļoti, ļoti sausa, ļoti kairināta, tad droši emu tauki, dažas pilītes ļoti labi uzsūcās. Pēc pieredzes var teikt, ka droši arī acu zonai, protams, kaklam. Var izmantot arī visam ķermenim šo te produktu. Viņam ir izteikts pretiekais un īpašības. Jā. Acis, ja, teiksim, jūs uzliksiet uz acu zonu, acis nekādā gadījumā nebūs pietūkušas, nekad, teiksim, nav tā sajūta kaut kur tuvāk acu zonai, kad acis var kost, tā nebūs, jā, var izmantot arī visam ķermenim, jo ir arī lielāks iepakojums, viņam par cik ir pretiekais un īpašības, ja ir locītavs sāpes, ja ir vēnu problēmas, jā,
Ja ir uz ķermeņa ādas arī tātad sausi kaut kādi plankumi. Protams, ja viņi būs zviņojoši, tad turiet runu par sēnu, un tad būs emūta auki ar tējas koku, ja, pievienot. Vislabāk tad būs klāt. Bet pateicoties šīm te īpašībām, brīnišķīgs produkts, ja, kas palīdz atjaunot ādu. Ikdienas krēma vietā. Ikdienas krēma vietā. Vietā bija 10 gadus. Es arī joprojām kaifoju. Arī var izmantot rokām. Arī dažkārt, teiksim, es viņu izmantoju pārmaiņus ar privileģu kosmētiku. Jā. Arī ļoti patīk tā sajūta arī lūpas. Jā, tad ne tikai seja, lūpas, kakls. Man ir, teiksim, sīko asinsvadu problēmas uz kājām. Es lieku arī uz kājām. Ļoti labi nostiprina asinsvadus, jo viņš uzsūcās ļoti labi, pateicoties nepiesātnām taukskābēm, ļoti labi uzsūcās arī apdagumiem, kukaiņu kodumiem. Un ļoti labi dziedē rētas, palīdz neveidot to saucamo keloidu. Atvieglo rētošanās procesu. Vot tad, ja mums ir šī te lāzera slīpēšana, tad emūta auki būs ļoti labi, lai atjaunotu ādu. Jā. Tātad droši var ieteikt jebkuram. Varbūt tev kaut kas ir sakāms par emūta aukiem? Interesanti ir tas, ka viņi it kā ir tauki, bet viņi arī mitri. Bet viņi arī mitri. Jā, viņi arī mitri no sīpšības. Viņi ļoti labi uzsūcās. Jā. Un ja ir aknas problēmas, ja vajag ādu atjaunot to, kur ir iekaisīgi process, ir emūta auki ar tējas koku var lietot. Jā, ļoti ātri dzīst. Jā, man arī to ir teikuši cilvēki, jā, ka ļoti, ļoti ātri dzīst. Arī uz psoriātiskiem laukumiem. Ja ir āda ar psoriāzi, tad tur arī būs emūta auki ar tējas koku eļu. Un tad mums arī augstajiem, tumšajiem vakariem, kad gribas sevi palutināt, ir vannas sāls ar mikrohidrīnu, kuru mēs pievienojām vannai. Divas ādam karotes, tāds mērtrauci, ja mēs pieliekam vannai, palīdzēs ļoti labi atslābināties, ārkārtīgi patīkama smarža, palīdzēs atslābināties un pēc tam detoksicē organismu. Šeit ir, ja teiksim, sākumā tā vanna būs, tā kā būs sārmaiņa pamērīs pH pievienos sāli, tad pēc tam tas ūdens būs skāps, jo viņš, teiksim, izvelk visus toksiskos produktus no organisma. Ja jums ir vanna, ja jums ir tāds iespējas pagulēt, man diemžēl nav vanna, man ir ļoti žēl, tāpēc arī pastāstīšu, ja, ka ļoti labi to var izmantot arī kā pīlingu, brīnišķīgs pīlings, āda maiga, eļaina, viņa ir tāda kā pabarota pēc šīta pīlinga, arī saka sāls atbrīvo mūs no negatīvajām enerģijām. Kā pīlings vienkārši fantastisks, īstenībā es viņu izmantoju arī matiem, arī sejai, tagad esmu dušā, jā. Tiešām ļoti maigi, protams, ka viņu mēs uz sejas nebežam, bet ļoti vienkārši maigi pārējiem pāris, pārējiem matiem, pēc tam mati ir brīnišķīgi, spīdīgi, jā. Tā kā, nu, saka, sāls atbrīvo no visām negatīvām enerģijām, tad vajag arī galvu, matus, seju un ķermenis. Un ķermenis pēc tam nebūs sauss, viņš būs ļoti maigs, zīdēns, viņš paliek tā kā eļiņa uz ādas. Tā kā divējādi, arī pirtīgi liekas, no viņš līdzi. Tā kā savalk to ādu uz ķermeņa. Jā, tonizē ļoti spēcīgi. Sādē, jā, tonizē ļoti, ļoti spēcīgi, jā. Un uzlabo visu mikrocirkulāciju, ļoti labi viņu ir pie celulīte, jā. Uz tās zonas īpaši apstrādā, var kaut kādu brīdi paturēt, jā. Uzlabojās visu mikrocirkulāciju. Tā kā tā. Un var, protams, savienot taisīt pīliņu, ja gribas eļu un sāli un visu kopā. Un sevi ļoti īpaši palutināt. Man liekas, ka vai kāds vēl grib kaut ko? Vannā, iesim vannā, jā, teiksim lekciju. Jā, dušā, ka diena tad vienkārši vajag, tad, kad uztaisa to skrubi un pastāvēt kaut kāds 4-5 minūtes, lai viņš iedarbojas. Jā, viņš iedarbojas. Ka tur nūdina un visu kaut ko. Nu, bet pēc tam, kad skalo nostādes, nu jā, to procesu vienkārši vajag lēnām. Es parasti to daru, es tā kā nestāvu, bet es tā
lēnām vienkārši to daru un tad izmasē tās problēma zonas, celulīt zonas. Un jā. Liekas, kad... Nu ko? Paldies visiem! Mēs varam beigt? Mēs varam beigt. Jā, mēs varam beigt. Labi, uzdodiet jautājumus mums uz nākošo ceturtdienu. Nākošo ceturtdienu rīta mums stāstīs par jaunākajiem trendiem un tendenciju mūžīgās dzīves iegūšanā, jaunības saglabāšanā, no kā mūsu, kā mums to nodrošināt, to, ko mēs nemākam vispār darīt, ja, mūždienās. Nu, lūk, un jūs varat uzdot savus jautājumus, mēs droši vien arī nākošu ceturtdienu pirms nodarbības atbildēsim uz jūsu jautājumiem, un ja kas jūs rakstiet, zvaniet, meklējiet mūs, mēs esam. Jā, mēs vienmēr esam gatavs pastāstīt gan par kosmētiku, gan par veselību kopumā, tā kā tiešām gaidām zvanus. Lai jums jauks un silts rudens. Nē, un jau ziema, ja? Novembris vēl ir rudens vai ziema? Novembris vēl ir rudens. Pēc tāci grādi ir ārā. Es domāju, ka mums ir agrs rudens vai pavasars. Agrs pavasars, jā. Es nezinu, kas, bet ziema pilnīgi noteikti nav. Caudzējiet savu ūrīnu pūsli, attīriet zarnas un viss būs labi.